Kas Strutales pagasta iedzīvotāja Maija Kovaļenko uzsāka pētīt savas dzimtas vēsturi, viņai pat prātā nevarēja ienākt, ka ar laiku šis darbs pārtaps grāmatā Strutales pelēkie baroni. Mēs bieži aizdomājamies par saviem radiem, par savu izcelsmi, par savu pagātni, tieši tad, kad ir aizgājis kāds pēdējais mūsu tuvinieks. Diemžēl tas tā notiek bieži, un mēs esam parādā to saviem vecākiem un vecvecākiem. Kad aizgāja mana mammiņa, arī man radās jautājumi. Viņa bija uzrakstījusi savu dzīves stāstu, kur man gribējās pārbaudīt, vai tā ir vai nav. Uz grāmatas atvēršanas svētkiem Jaunpils pils laulību zālē ieradušies bija gandrīz visi tajā pieminētie cilvēki. Daudzi no viņiem bija snieguši savu ieguldījumu grāmatas tapšanā, daloties ar atmiņu stāstiem un fotogrāfijām. Grāmata aptver ne tikai Maijas dzimtas, bet visas Strutales pagasta vēsturi. Interesantus faktus šeit atradīs gan vēstures, gan arhitektūras un kultūras pētnieki. Es pati lasu pirmo par Strutales mūžu, visu tādu apkoptu, kā vispilnīgāko vēsturi, kas ir bijusi. Tur ir aprakstīts arī par Strutales baznīcu, jo Strutales mūža un Strutales baznīca ir bijuši pilnīgi neatkarīgs no Jaunpils lielās un varenās mūžas. Viņa bijusi patstāvīga mūža un patstāvīga baznīca ar savu draudzi. Kā dzīst grāmatas autore, tā tapšanas laikā viņa piedzīvojusi nevienu vien pārsteidzošu atklāsmi un aizkustinošu mirkli. 1920. Gadā visi Latvijas teritorijā esošie dzīvie iedzīvotāji saņēma pases. Tātad visiem ir fotogrāfijas. Iedomājieties, kad es ieraudzīju vecmamas brāli, kurš ir dzimis 1861. Gadā, un vecmamas māsu, kuru ir dzimusi 1868. Gadā. Un daudzi vecie radinieki ir cilvēki, kas 1841. Gadā ir dzimuši, ir nodzīvojuši līdz 1920. Gadam un ir viņu fotogrāfijas. Grāmata Strutales pelēkie baroni ir viena no izdevniecības Jumava rīkotā konkursa Mūsu stiprās dzimtas laureātēm. Tā iznākusi ar Jaunpils novada pašvaldības atbalstu. Šī iniciatīva no Maijas nāca un kas jau to savu dzimtu pētīja, kā viņa stāstīja, un tad viņa nāca, arī viņa nebija tā prasme, kā tad to dabūt grāmatā. Un tad viņa laimīgi atnāca pie Ligijas uz muzeju, un Ligija deva šo ceļu mājas, kā tad vajadzētu darīt, un arī, kā saka, iepinot to savu intrigu un to savu vajadzību, ja, lai drustīgi ne tikai runā par saviem radiem, bet runā arī par šo vietu, par Struteli. Aprakstīts ir ļoti liels dzimtas cilvēku skaits. Tas ir ārkārtīgi tāds vēsturisks darbs. Nav tikai dzimtas parādītas, ir arī pētītas gan novada vēsture, gan novada pils izcelsme. Ja? Un interesants vēsturisks lietas, kuras ir vērts grāmatā publicēt. Nākotnē iespējams taps vēl kāds vērienīgs pētījums, jo Maija atzīst, ka labprāt izpētītu arī sava tēva dzimtas vēsturi Latgalē.